rādījuma ar radnieku. Nav ko pielikt. Kāda ir 16. marta gājiena un vispār šī datuma atzīmēšanas jēga mūsdienās? Mēs avīzi DDD uzskatām, ka šī diena ir tāda tautas protesta diena pret to, ka nav veikta dekolonizācija. 30 gadi jau vairāk kopš neatkarības, nav veikta dekolonizācija. Un tieši tas, ka mēs fronti un avīzi DDD uzskatām šo datumu par tādu, kā es teicu, tieši tāpēc pret mums arī bija visādas represijas, jo valdība, lūdzu, varat nākt, pieminēt varoņus, vai ne, bet, tādus politiskus, tādus izsaucības nepieļauj. Pēc būtības jau leģionāra cīņa nav beigusies. Tieši tā, nav beigusies. Un kas tad ir daudzi uzskata, kas tad ir jādara ar tiem, kas te palikuši no okupācijas laika? Kas jādara? Jāizraida. Viss, cilvēki, tas ir mūsu varā. Viņi pietēlo, ka to izdarīt ir ļoti grūti. Nav grūti. Ja? Visu laiku okupācijas pieminekli nedrīkstēja aiztikt. Ja? Kaut gan mēs teicām, nav nekāda problēma, jānovāc. Ja? Pēkšņi dovās. Tieši tāpat ar okupantiem. Ja? Vajag tikai sākt. Ja? Viņi visi ir zināmi, lojalitāte viņiem nav, kā sacīt, tā nav mūsu darīšana, lojalitāte viņiem skaidrot. Ja viņi grib, lai paši mēs ņemam sarakstus, kas ir ieklīduši šeit PSRS laikā, un viņi pēcnācēja un raidām ārā. Ir kādi izņēmumi? Kā lai pasaka, izņēmumi, ja ļoti kaut ko izdarījis mūsu valsts, mūsu tautas labā, tad ar īpaši Saeimas lēmumu var piešķirt. Un ko darīt ar jauktajām ģimenēm? Lai viņas pašas izdomā, ja viņi grib viņu palikt šeit, un ja grib viņu braukt uz Krieviju. Tavuprāt, kādēļ vispār nerunā par šīm problēmām? Tiek noklusēt tas, ka nav notikusi deokupācija, dekolonizācija, viss tā kā it kā tas nebūtu vajadzīgs. Kāpēc tā? Jā, tas arī man ir tāds jautājums, bet kādam ir ļoti vajadzīgs, lai šeit būtu šī 5. kolona. Ja? Un šī 5. kolona gandrīz miljons bija. Ne? Un tagad, vai ne, ja kaut kas notiks, tad viņi šaus mugurā. Reāli. Reāls nacionālās drošības apdraudējums. Jā, protams, ka reāls. Jā. Un atstāt 5. kolonu mērķtiecīgi un apzināti, tas ir noziegums pret cilvēci. Jā, pret mūsu tautu un pret cilvēci precīzi. Paldies. Edgar, pagājušo gadu šo plakātu tev neļāva nest, vai tā? Un kas ir mainījies? Varbūt, ka tas kāds bija pagaram, es smējos tikai. Es domāju, ka tā publikācija arī jūsu avīzē varbūt daļai palīdzēja. Jo tur bija tā ģenerāls sekretāra, pēc tam piegāja un ar vēl kaut kādu vīrieti. Nacionālās apvienības, ja? Jā, un atļāva. Un tur bija tāda nesaprašanās, kurš tad īsti organizēja gājienu. Un tā, ja tie ir Daugavas, Vanagu, Limbažu nodaļa, tad man drusku smieklis, jo cik es atceros, vēl bija Latviju laiks, un es vienu gadu samaksāju 240 Latviju laikam, viņiem nebija naudas. Un tas ir tā apvainojoši. Kāpēc tu stāvi vispār ar plakātu šādu? Tāpēc, ka es esmu pēdējais gandrīz mohikāns, Uldis Freimans ir nost. Te Rubiķis ir jau pavecs. Man arī 79 pilni gadi jau. Tas ir apbrīnojami, te pienāca LTV1. Cik nelaimīgs bija te 5 soļu attālumā, kas neko nesaskata operators un tas intervētājs. Tas ir smieklīgi.
Es pajautāju, Cilinskas ar parādnieku bija gājienā. Es pajautāju viņiem, Cilinski, kad tev atstādināja no ministra, kas bija Saeimas priekšsēdētājs. Nē, tas nesot svarīgi, tur bija straujuma priekšniec valdības, tas ir skaidrs. Bet ja mūrniece bija Saeimas priekšsēdētāja, tad kas tā par Nacionālo apvienību, ja ir deklarācija par okupantiem, un pēdējais punkts ir godu un cieņas aizskaršana. Un tur nekāda vairs kompromisa nevar būt. Un bija jāpasaka viņiem, veceni, beidz te ākstīties, izlas to punktu un vienkārši. Kas tā par Nacionālo apvienību? Parādnieks baidījās paskatīties uz to rakstu. Smieklīgi. Jo vairāk es saskatos un ko es gribu teikt, jā, nav tur visi labi, bet šoreiz jūs paši esat aģitējuši pret vēlēšanām, bet šoreiz davai pa 13. sarakstu visi. Jo tur kāds būs, un ja ne vairāk, tad cilvēks, kas būs pelnījis tur un izlietot to naudu liederīgi avīzei. Paldies. Tā. Tu esi Latvijas dekolonizācijas likuma projekta autors. Pirms cik gadiem šo projektu rakstīji, šo likumu rakstīji? Tas bija 2002. gads. To rīkoja apgādes vieda šo konkursu, un žūrī tā lēma, ka man ir godalgotā vieta, pirmā vieta. Diemžēl šis projekts nav īstenots dzīvē, bet labi ir katru reizi, kad mēs par to atgādinām. Jo katrai tautai ir jādzīvo savā zemē, un savu zemi jākopja un jāveido tur savu nākotni. No saviem mērķiem sasniegt Latvijas dekolonizāciju tu neesi atteicies? Es neesmu atteicies. Es esmu turpinājis Pilsoņu kongresa darbību. Es esmu Pilsoņu kongresa fonda valdes loceklis. Esmu izveidojis 3 Pilsoņu kongresa mājaslapas. Un es uzskatu, ka tikai balstoties uz Pilsoņu kongresa pamatnostādnēm ir iespējams atjaunot brīvu Latviju. Vai Otrais pasaules karš Latvijai, latviešiem ir beidzies? Nē, nav beidzies, jo Otrā pasaules kara sekas nav novērstas. Joprojām ir Latvijā gan PSRS armijas virsnieku pēcnācēji, gan arī ir ievestie kolonisti, kas ir pretrunā ar visām starptautiskām vienošanās. Bet leģionāra cīņa nav beigusies? Nav beigusies. Tāpēc šeit būtībā šis gājiens ir kā tāds protests, kā pieprasījums? Jā, būtībā šis gājiens ir prasība atjaunot vēsturisko taisnīgumu. Un atcerēsimies, ka šis karš nebija mūsu karš. Mēs viņu neesam uzsākuši. Un esam viņā arī viena no Eiropas tautām, kur visvairāk cieta. Latvija zaudēja 3. daļu savu iedzīvotāju. Zaudēja savus jauniešus, savus vīrus, kur gāja bojā Austrumu frontē. Lielākā daļa bija iesaukti, viņi nebija brīvprātīgi. Daudz apzinājās, ka šis nav viņu karš un viņu cīņa, bet tā bija vienīgā iespēja pasargāt Latviju no sarkano okupantu atgriešanās. Un viņi cīnījās par Latviju, viņi cīnījās par savām ģimenēm, par savu tautu. Jā, un tā saucamie atbrīvotāji atbrīvoja mūs no brīvības. Jā, viņš šeit palika uz 50 gadiem un pēc tam vēl palika. Nav jau nekur devušies prom. Jā, un šī it kā neatkarīgā Latvija nemaz nav 18. novembra Latvijas turpinājums. Tā ir jaunradīta valsts uz Latvijas Padomju Sociālistiskās Republikas pamata. Un viņa tika radīta, lai šeit iemūžinātu okupācijas sekas. Un ja mēs tiešām gribam likvidēt okupācijas sekas Latvijā, tad mums ir jābalstās uz tiem pamatprincipiem, ko noteica Latvijas Republikas Pilsoņu kongress. Pilsoņu kongresa mājaslapa ir pilsoņukongress.lv. Ko tu novēlētu latviešiem ceļā uz dekolonizāciju? Es domāju,
visvairāk es gribētu novēlēt skaidru prātu, kas ļautu mums atšķirt draugus no ienaidniekiem, savējos no tiem, kuri izliekās par mūsu draugiem. Un ir jāsako notikumiem pasaulē, jo mēs visi esam saistīti, un tas, kas notiek Amerikas Savienotās valstīs, Eiropas Savienības vadībā, tas viss ļoti skar mūs. Varbūt ne uzreiz, bet jau pēc dažiem gadiem. Paldies! Tu esi kaujinieks, cīnītājs. Otrais pasaules karš Latvijā ir beidzies, tavuprāt? Ar tādu nelielu iesēdienu viņš ir atjaunojies. Vienu brīdi varēja domāt, ka viņš ir tā kā beidzies, bet izrādās, ka tomēr nē. Tā, kad dzīvojām tādā māņu pasaulē, šobrīd karš turpinās un ar jauniem apgriezieniem, vēl lielākiem. Tu tā tautas valodā runājot sit okupantus Ukrainā. Jā. Kas notiek ar okupantiem Latvijā? Ko ar viņiem darīt? Es varētu pateikt, ko es domāju, bet tad man ieliks cietumā. Jā, bet tā vienkāršot sakot, ir jādara maksimāli tas, lai viņi justos nekomfortabli, lai viņi te justos kā ciemiņi, kā nevēlami īpaņi, lai viņi paši brautu projām. Tie, kas ar labu nesaprot, tos jāsēdina vilcienos un jāved projām līdz robežiem tālāk, lai paši domā, kā tālāk ķeproties. Jādara viss, kas mūsu spēkos nekara apstākļos. Kara apstākļos jau ļoti vienkārši tas notiek. Ko nozīmē 5. kolonna valsts teritorijā? Kāda ir tā bīstamība? To ļoti labi parādīja Ukraina, jo Doņetska un Luhanska principā pārgāja okupantu rokās bez kaujām. Arī sākoties lielajam karam Hersona, Tokmaka, Makijevka un vēl neskaitāmas citas pilsētas vārti tika atvērti, ja tā var tēlēt teikt, iet cietokšņi agrāk teica, ka krīt bez kaujas atvērot vārtus. Jā, tā arī notika šobrīd. Tanku kolonas izbrauca cauri bez šāvieniem, pie tam ļoti pamatots aizdoms, ka bija apzināta nodevība no Ukrainas armijas puses, kas bija Janukoviča un Krievgaidu pusē, un Latvijā jau ļoti līdzīga situācija varētu būt. Piemēram, es pa gabalu skatos, kas notiek Daugavpilī, Rēzeknē, vēl citās pilsētās. Man ir pārliecība, ja mēs tur neizmēzīsim to šalašņu baru, kas tur sēž un šobrīd uzmetušies par vietvalžiem, nekā jau laba tur nebūs. Šķiet, Rīga jau arī daudz neatpaliek. Rīga neatpaliek, bet tomēr, lai kā tur nebūtu, pēc ilgiem gadiem vairāk vai mazāk latvieši vada pār Rīgu, cik valda, to es nezinu, bet tomēr monstra nogāšana, arī šodienas pasākums, ka nav te kliedzēju, bļāvēju, svilpēju, tas jau liecina tomēr, ka mēs esam kaut kādas darbības veikuši uz pozitīvo, bet, protams, Rīga ar visām pieguļošajām mikrorajoniem, krieviskajiem, pārurlotajiem, tas ir apdraudējums. Centrāla tirgu aizejot, var redzēt, kāda ir patiesā vide Rīgā. Jā, sen neesmu bijis centrāla tirgu, pusotru gadu atpakaļ, braucot uz Igauniju, vajadzēja ar autobusu braukt, tad es arī ierakstīju mūsu nacionālistu grupā savus secinājumus, un tur bija ļoti skarbi vārdi man jāmin par to, ko es redzēju ap centrāla tirgu, ap autoostu, skumji. Tās novēlējums latviešiem? Būt drosmīgiem, būt labiem saimniekiem savā zemē un vajadzības gadījumā ņemt arklu vietā ieročus un ar ieročiem cīnīties par mūsu tiesībām un par tīru latvisku Latviju, par latviešu Latviju. Paldies! Jā, paldies! Turies! Paldies!